jautra muzicēšana, lustīgi danči un pat lielīšanās un reklamēšanās ar instrumentiem. Tā raksturojami nu jau 19. Tautas muzikanta svētki, kas šogad norit Barkavā, kopā pulcējot 150 dalībniekus no Latvijas un mūsu kaimiņzemēm. Galvenais ir attīstīt, tomēr svarīgi, lai saglabātu tās tautas mūzikas tradīcijas, jo tas tomēr ir arī mūzikas pamats, jo mūzika jau nav tikai akadēmiskā, viss jau ir nācis no tautas mūzikas. Jā. Kā es domāju, tie ir ļoti vispār nozīmīgi Latvijā, lai attīstītu šo mūziku un turpinātu tradīcijas. Ja agrāk muzikants bija ļoti svarīgs katrā pagastā, jo viņš gāja spēlēt dzeļumbolis, gāja spēlēt Latgalē večerinkas, tad šobrīd varbūt vairs nav katrā pagastā zaļumbola un večerinka, kas to saprast tādā formātā. Taču šie svētki ir tā kā 20. Gadsimta beigu un 21. Gadsimta sākumā večerinkas un zaļumbaļu restaurācija. Tavi lielākie ieguvumi no šādiem svētkiem? Noteikti pieredzi, es pats esmu jauns bundzinieks, baudījums mūzikas. Var uzzināt par mūziku un var klausīties dažādu veidu mūziku. Domāju, galvenais ir klausīties. Šie muzikanti ir brīvie muzikanti, viņiem nav svarīga skatuve, viņiem pat nav svarīgs pieteicējs uz skatuves, kas par viņiem stāsta, viņiem ir svarīgi sabraukt kopā un muzicēt. Un šos laikam muzikantus atšķira arī no tām muzikantu grupām, kas varbūt darbojas pie kultūras nama un tikai koncertu variantu spēlē. Jo šis ik viens muzikants var aiziet un nospēlēt dzimšanas dienu, viens pats var aiziet nospēlēt kāzas, kādu zaļumu balli. Par to, kas tad atšķir mūziķi no muzikanta, jautājām arī pašiem svētku dalībniekiem. Muzikantam varbūt, nu it kā viņš tā pat ir darbs, bet nu, profesionālais mūziķis to ļoti daudz nodarbojas. Profesionālajiem mūziķiem varbūt ir nedaudz tāda kļūda, ka viņi to mūziku neizbauda vairs, jo tā diena paiet tiešām visu laiku spēlējot un trenējoties, bet muzikants to arī tā ļoti spēja izbaudīt. Profesionāli mūziķi nu, nebūs katrā ciemā, katrā pagastā, katrā pilsētā un tā tālāk. Tur to robu aizpildam mēs, saucamie pašdarbniekas. Nu, kā mēs, protams, tā mēs darām, ir vajadzīgi gan tautas muzikanti, gan profesionāliem. Tieši vecmeisters Valdis Andersons, kurš nu pat nosvinējis 85. Jubileju, ir viens no ievērojamākajiem svētku dalībniekiem, jo ir nozīmīgākais ieviņu spēlmanis Latvijā, kurš daudz strādājis apzinot muzikantus, senos instrumentus, popularizējis ieviņu spēli un šobrīd viņa prasmīgajās rokās senie instrumenti pārtopīstos meistardarbos. Mana mammīte bija ļoti liela un laba dziedātāja. Viņa varēja dziedāt stundu, divas stundas un tā tālāk. Tēvs bija ieviņu spēlmanis. Ja tēvs šad un tad pulcējās radīt draugi, kaimiņi un tā tālāk, tas bija sestdienas vakaros, svētdienas vakaros, kad sanāca kopā un parunāja. Bet tie bija smagi gadi. Es sāku savu dzīvi apcināties, nu kā vēl bija vecais Ulmanis, kas sakot, ne? Nu, tad ienāca krievi, tad ienāca vācieši un tā tālāk, tie bija nu, gadi smagi, bet mūzika manās mājās skanēja vienmēr. Ostā, kurā pukstveitenes sirds, sirds, kas pukstējā mīļotam zēnām, kad šī osta viņa apstāj mums. Es te gadi, nu jau var 5-6 atpakaļ, satiku vienu vīru, viņam bija pār 90 gadiem. Viņš atspēlēja šādos pašos sajūtos. Es saku, onkuli, cik tev gadu? Viņš 90 un cik tie gadu viņam? 92 vai 3 gadi, vai ne? Es saku, tu man iedod to recepti. Kā var nodzīvot tādu mūžu, kas saku, tādus gadus? Nodarbojies ar muziku dēls un tu ilgi dzīvosi. Šķiet ar šādu atziņu šeit tikušies visi muzikanti. Un kā stāsta Iveta Dukaļska, arī nākamgad svētki būs, piedāvājot vēl plašāku pasākumu programmu pat 3 dienu garumā. Ramona Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.